Vārda brīvība kā tāda jums vispār neeksistē. Nē, bet virtuvēs viņa bija. Mūsdienās visi ņauda par kaut ko. Nekad netika vērtēts cilvēks pēc izskata. Tu nevis strīdies, bet tev ir tāds ok, boomer. Stop! Laiks iet uz priekšu, laiks mainīties, izmaini savu attieksmi. Jūs visi cilvēki, kas uzaugātu tajā režīmā, esat savā ziņā psiholoģiski traumēti, bet tas jums ir devis nenormālu spēku mūsdienās. Es esmu Baibas sapiniece Gavare. Mani sauc Grieta, esmu Baibas vecākā meita. Es strādāju radio, strādāju televīzijā, vēl man ir savas tāvizrāde. Šobrīd esmu pārtraukusi studijas vienā augstskolā, bet plānoju nākamgad iestāties otrā. Man interesē kino vēsture un filmēšana. Es esmu tās saucamās zoomeru paaudzes pārstāve. Un es savukārt esmu no tā saucamās oktobrēnu, pionieru un komjonieru paaudzes. Frāze, ok, boomer, tu to saki tad, kad tu klausies vecāka cilvēka viedoklī un tu viņam nepiekrīti un tu nevis strīdies, bet tev ir tāds ok, boomer. Jā, izstāst tas, ka es diezgan ilgu laiku nezināju vispār, ko nozīmē vārds boomeri. Tāpēc es nekādā veidā nevaru sev asociēt ar to, jo es to jēdzienu vispār tik nesen. Tā lāgā sāk saprast postpadomi cilvēks. Es tāds arī sajūtos. Varbūt tāpēc es kādreiz uz kaut kādām mūsdienu lietām skatos, kā tas vecais padomu cilvēks, un varbūt, ka man tāpēc arī ir reizēm sev tā stop, laiks iet uz priekšu, laiks mainīties, izmaini savu attieksmi. Vai es pati jūtos kā zoomera? Es nejūtos, necenšos īsti nekādos rāmjos sevi ielikt, lai gan nu kaut kādā sabiedrības rāmī es atrodos. Mans paaudzes pārstāvjiem diezgan svarīgi pat labam saprast, vai tu savu dzīvi esi nodzīvojis līdz šiem brīdiem nu, tā pilnasinīgi, vai tu esi sevi realizējis pa 100%, vai viņu bērni ir izauguši pa krietniem cilvēkiem. Manuprāt, manai paaudzē ir svarīgi laust tos stereotipus un tos aizspriedumus, kas ir radušies Latvijā un mūsu sabiedrībā no padomju laiku cilvēku skatpunktu. Manas paaudzes cilvēki ir ļoti atvērti, gan seksuālās orientācijas ziņā, gan vispār ir, mēs esam cilvēki ar brīvu prātu. Mūsu paaudzē nav tas lāsts uzlikts, kā bija varbūt tavā jaunībā, ka jums tas dzelzs priekškars, kā jums lika domāt visiem un visus indēja ar to padomnieķisko tā domāšanu. Tas vispār, es domāju, ka ir tāds pārējais pasākums. Tie, kas nepieņems, tie nomirs un izaugs paaudzes, kas jau pieņems cilvēkus. Nu, protams, ka es apskaužu savu meitas paaudzi par to, ka viņi piedzima brīvā valstī, tātad tas automātiski dod arī domāšanas brīvību. Jūs esat brīvi no stereotipiem. Labā nozīmē ir skaudība, ka viņi jau ir pasaules cilvēki. Viņi ikvienu pasaules iedzīvotāju uztver kā līdzvērtību. Savukārt, mans paaudzes cilvēki ļoti bieži ārzemnieks uzskata par kaut kādiem pārcilvēkiem. Es jūtu savas paaudzes cilvēkiem vēl joprojām, tas ir sāpīgi. Uztvert vienkārši lietas savādāk nekā viņas bija. Man arī patīk tas, ka pamēģināju vienu nesenāc, nu, tiksim, mācīties profesiju, pamēģināju otru, nu, nesenāc. Es pieņemu to, ka cilvēks nepiedzimst uzreiz jau ar vadzvaigzni galvā, un viņam nespīd tas ceļš uzreiz. Es redzēju mērķi, un es uz viņu gāju, bet es tagad esmu jau pieņēmusi to, ka visiem tā nav, un ka ir forši, ka var pamēģināt. Ja tu būtu piedzimusi 21. Gadsimtā, vai ja būtu cita karjera, vai tu būtu kaut ko mainījusi? Ja es būtu savā tajā nenobriedušā bērna prātā, tikusi galā ar to visu informācijas gūzumu, kas nāk no Instagramām un no TikTokiem, par to, kas ir skaists, par to, kas ir foršs.
ja es tam visam izmaltos cauri un būtu vesela, es domāju, ka es būtu turpat, kur es esmu. Tie paši vēži, citās kulītēs. Kulīte būtu cita, bet es tā būtu tā pati. Es domāju, ka es būtu izsitusies un es būtu kaut kāda, nu, varbūt youtuberi, varbūt kaut kāda, jā, kaut kas tāds. Bet ļoti labi, ka man nebija, varbūt, nu, te ne tās Instagramas, ne tie TikTok, nu, tās toksiskās vīdes, kas tagad ir mazā meitenīte. Ja es būtu tagad maza meitenīte, es cim punktu domāju, ka es būtu depresijā un pa psihologiem staigāt. Tas, ko es apskaužu par tavu paaudzi, jūs esat audzināti ļoti stingri un jūs neesat izlaisti cilvēki. Mūsdienās visi ņaud par kaut ko. Kaut kas nav, it īpaši šajā laikā, viss ir slikti un tā. Jums ir rūdījums, jā, un to rūdījumu. Mēs esam no padomju krāsnīm izņemt. Un to rūdījumu mana paaudze nekad neiegūst. Jūs visi cilvēki, kas uzaugātu tajā režīmā, esat savā ziņā psiholoģiski traumēt, bet tas jums ir devis nenormālu spēku mūsdienās. Vārda brīvība kā tāda jums vispār neeksistēja. Nē, bet virtuvēs viņa bija. Un bija. Vardarbība ģimenē, nu, tā bija parasta lieta un par to nekur nerunāju un neapsprieda kā tagad. Un sievietē nebija faktiski kur vērsties. Es piedzimu visurākajā padomju laikā un līdz ar to man nu, godīgi sakot, vairs nekas nav briesmīgs. No vienas puses, es māku priecāties par sīkumiem, ja? Jo mums bija pasaka filma tikai vienreiz nedēļā. Tagad jums nav gandrīz iespējas priecāties nu, par kaut kādām lietām, tāpēc, ka jūs visi ir priekšā. Kā internets ir ietekmējis Zoomē? Gan labā ziņā, gan sliktā. Protams, sliktā ziņā, it īpaši mūsdienu situācijā nav ko darīt. Mēs visi sēžam internetā visārās platformās, aplikācijās, blablabā. Ļoti atrofējas smadzenes no vienas puses. Internetā ir tikpat daudz gudrību, cik stulbību. Tā kā tas ir vienkārši atkarīgs no tavas uztveres spējām. Bet labā ziņā mēs varam tikai priecāties par to, cik daudz un cik ātri informāciju mēs varam iegūt mūsdienās. Kas mūsdienās ir populāri? TikToks ir svarīgi izskatīties, būt nenormāli stilīgam, izskatīties labi, bet tajā pašā laikā būt brīvam un bez aizspriedumiem. Tā kā tādam jūsu komplektiņam ir jābūt. Jā. Nu, iekšēji brīvs cilvēks tagad ir stilīgs cilvēks. Nu, tāds ir brīvs, bet viņš ļoti necapās brīvs. It kā brīvs, bet tu vari just, ka viņš kaut kam tomēr sekot. Mūsu varoņi bija labie pionieri. Žurnāls pionieris bija tas mans, tas teiksim, audzinātājs. O, tur visi intervēja visu tikai tos, kas ir nu, kaut ko sasnieguši nu, intelektuālā ziņā. Vai nu viņš ir olimpiādā kāda uzvarējis vai kaut kā nekad. Nekad netika vērtēts cilvēks pēc izskata. Vienīgais, kur pēc kā mēs gribējām tā kā izskatīties, pēc, nu, protams, ka kino aktieriem. Kad man bija kaut kādi 20 kaut kādi gadi, es arī sapratu, es nevarēju atrast to pareizo leņķi, kā skatīties uz pasauli. Man arī kaudz ar kompleksiem. Man likās, ka es nekad nejūtīšos laimīgi, tāpēc, ka es neskatos perfekti, tāpēc, ka es nenāku no tādas sabiedrības, no kuras es gribētu. Ir jāpaiet kaut kādam krietnam brīdim un situācijām, kurās tu atradīsies un izdzīvos tās situācijas, lai saprastu, tam nav absolūti nekāda nozīme. Pats galvenais ir, kāds tu esi cilvēks. Tas, ko es arī jums gribu iemācīt, un arī jūs paaudzēji, es gribu teikt, ka dzīvojat ar pilnu krūti. Dzīvojiet. Šodien ir labi laiki, priecājieties svinēt, jo jūs nezināt, kāda būs rītā. Nē. Nedomāju, ka ne boomeri, ne zoomeri ir mierīgi. Kopumā gan boomeriem ir svarīgas savas tiesības, gan arī zoomeriem ir svarīgi aizstāvēt savas iespējas un tiesības. Katram cilvēkam tiesības ir savas svarīgas. Es uzaugām diezgan pieticīgos apstākļos lielākais vairums. Es pat kaut vai pa sevi varu pateikt to, ka man ir vēl jāiemācās finanses un ir jāmāk dzīvot taupīgāk.
Es esmu par to, lai cilvēks parāda savu, savu individuālu, tā savējo es, jo tu esi atšķirīgāks, jo tev ir savējais es, jo tu esi interesantāks. Es vispār braucu par Rīgu reizēm un ļoti priecājos. Jo tā kā izskatās tagad jaunieši, kā viņi ķērbjās, kā viņi atļaujās, izpaust sevi tā manā, tiksim, tajā, tajā agrīnajā jaunībā. Varēja atļauties tikai mākslas skolas audzēkņi un panki un mākslas akadēmijas studenti. Nē, es tā nedomāju, tāpēc, ka, manuprāt, jaunieši pat, es teikšu, psiholoģiski pieaug ātrāk. Man šķiet, ka, jā, ir tā Pītera Pena tendence. Negrib, jā, cilvēki, tik ātri ieiet tajā pieaugušo cilvēku pasaulē ar visām tām problēmām. Cilvēki grib ilgāk palikt bērni, grib ilgāk būt jaunieši, grib vairāk izbaudīt dzīves, tur neko slikti neredz. Es zinu arī cilvēkus, kuriem ir grūtāk pieņemt kaut ko, kā man tagad būs šitā jādara un šitā te, nē, es taču esmu spītējās pretī, parāda to savu jaunības spītēju, un kas ir labs, bet dažkārt ir drusku par daudz. Es gribu teikt tā, ka jums vēl daudz, kas priekšā, jums ir daudz krupī vēl janvarī. Manas paudzes cilvēki vienkārši bija spiesti par tās pārmaiņas izjūtu. Mājas, kad spēlē mājās, kur ir mamma, tētis, skaķis, brālis un tā tālāk. Mēs visas lauku spēles, kaļimbā, paslēpes, kazaki, razbojņiki, viss, kas pagalmā, ko varēja pagalmā darīt. Deficīta laiks, padomu laiks, deficīta laiks. Tētis atbrauc no Polijas, man ir kādi 5 vai 6 gadi, un viņš atver Coca-Cola. Tajā vītajā pudelē. Man īstenībā garšoja jēla pankūku mīkla un kaut kādas jēlas tās vafeļu mīklas, kad oma cepa, tu man neļāvies baigi daudz viņu, protams, loģiski, bet man visas auklītes man izlutināja un tā, un man atļāva, un man vienmēr patika pirkstu izlaidzīt visus tos. Tā šprotas vēl garšoja. Un šprotas man ļoti garšoja. Es komfortabli Instagramā jūtos. Es YouTube skatos, tāpēc, ka man patīk skatīties visu tādas provinces rēdījums. Ah, jā, YouTube. Tas ir viss atkarīgs no apģērba, no kostīma. Krosāni. Man abi divi patīk. Ja tā, jūs man tā kā pielikt pistoli pie galas un teikt, nu, ka izvēlies krosāns vai speķu pīrāks, es teiktu pīrāks. Filmas. Nu, kā es varu atteikties no šova? Limuziņas Jāņa nakts krāsā. Limuziņas Jāņa nakts krāsā, tas ir mūsu kods latviskais. Man jau nav variantu. Nu jā, es arī esmu cilvēks, kurš izmanto visas sociālās platformas, tā kā dokumentēt laikam. Nu, ja man jāizvēlas, saka prāta vētre, kas ar viņu uzaugu. Savukārt, es pavisam nesen, vasarā, man bija tāds baigais klikšķis un atklājums, cik viņi ir labā formā, cik viņi labi spēlē, cik viņiem labi skan. Līdz tam man viņi likās, simpātiski kauperīšu dēli. Es vienkārši sapratu, viņi ir nobrieduši, viņi ir labi, viņi ir kvalitatīvi. Man viņi ļoti patīk. Lai būtu godīgi, vai ne, mēs neapvainojos. Es prātu vēlēties, teikšu, kad nebūs. Ko es vēlētos uzlabot? Es vienkārši dzīvo saticīgi. Pēc iespējas vairāk, tā kā gan boomeri, gan zoomeri. Censties vienam otru saprast vairāk un dzīvot saticīgi un vienu otru uzklausīt. Lai cik tas banāli izklausītos, bet tā tas ir. Es gribu savas paudzes cilvēkiem pateikt, ka nevajag aizmirst, ka mēs pavisam nesen bijām arī 20 gadnieki. Un atcerieties, kas mums toreiz krita uz nerviem, ka mums aizrādīja, piemēram, 50 gadnieki. Tātad vajag visu laiku atcerēties, ielikt tajā vietā. Un vēl vajag atcerēties arī to, kā ar savu colštoku nevajag iet klāt tam nākamās paudzes cilvēkam, jo ir izmainījušās dekorācijas, ir izmainījušās situācijas. Un tas, kas tev toreiz likās svarīgi un pareizi, tas tagad ļoti iespējams. Nav ne pareizi, nav ne vajadzīgs kādam un nevajag bāsties viņiem virsū. Neiziet uz konfliktu,
saprast, kā jau es teicu, saprast tās mūsu atšķirības un arī tad arī zoomeri. Mēs neesam tik ļoti dažaini un visi tādi. Mēs uzklausīsim jūs, ja jūs nenāksiet mums pretī ar savu tādu uzspiesto viedokli par to, kā ir labāk. Mēs visi esam vienlīdz stūdi pasaulē. Teiksim godīgi, kā ir cilvēki, ir visi vienlīdz apjukuši. Jātolerē. Jātolerē vienam otru tieši tā. Jā, jāspēj ir saglabāt tas iņu un jāņu principus.